Re, viss ēters ir te! Šī ir literatūras festivāla prozas lasījumi nedēļa, kas aizsākās ar sarīkojumu Ogrē, turpinājās Rīgā un vakar vakarā proza izskanēja arī Rēzeknē. Šoreiz gan pavisam neierastā vietā Rēzeknes dzelzceļa stacijā, kam bija arī simboliska nozīme, pievēršot uzmanību karadarbībai Ukrainā. Ir pusdeviņi vakarā un Rēzeknes dzelzceļa stacijā piestāja vilciens Rīga Zilupe. No vilciena izkāpušie pasažieri tiek aicināti stacijas telpās baudīt prozu, mūziku un mākslu. Dzelzceļa staciju kā prozas lasījuma vietu pasākuma rīkotāji šogad izvēlējušies, sasaucoties ar festivāla tēmu par patvērumu un aicinājumu domāt par mājām. Tā arī šobrīd Ukrainā daudziem dažāda veida stacijas ir kā mājas, kā patvēruma vieta, kur paslēpties no Krievijas raidītajiem raķešu triecieniem. Mēs gribējam arī šodien vienkārši tā pazatvert literatūrā, ka literāti ir tī, kas arī raksta par itam tēmam, pīvērš sabiedrības uzmanību, un arī Ukrainas vārds izskanēja šodien prozas skaitējumu tematikā. Izmazgo un netērūs lūgus. Izvēda no vecu zīmes smordu, namazgotu zeču i lupatu smordu. Tupu ropu pilpes aiz smiltiem izmazgo malnu buļbu kotlu. Lai veicinātu literāro procesu Latgalē, kustība Volūda jau trešo gadu rīkoja Latgales prozas skaitījumu konkursu. Darbus iesūtīja gan jau zināmi autori, gan tādi, par kuriem vēl nebija dzirdēts. Pasākuma laikā labāku autoru darbi tika piedāvāti skatītājiem gan videoversijās, gan lasot prozu klātienē. Par šī gada Latgales prozas skaitījumu konkursa uzvarētāju žūrija atzina audēju un tekstilu mākslinieci Anneli Slišāni. Munā gadījumā tī deču raksti, gan dečūs, gan rakstietējo, ka ir sazapanuši, ka ir to ko kūpā. Porplūduši to, mīrīgi porplūduši steiru rakstiešanu bez dečīm. Pasākuma apmeklētāji atzīst, ka tādā kultūras izpausmēm neierastā vietā kā dzelzceļa stacija, šādi pasākumi turpmāk varētu būt biežāk. Man liekas, šī vieta ir neizmantota iepriekš tādā veidā, un man viņa atvērās savādāk un patīk. Kopumā es neesmu bijusi tādās vietās bieži. Beidzot, Rēzekņi, latgalīši. Organizēja pasaukumus ne tikai ierastos vītos, it kā mēs jums kasdīnā, bet ierastos vītos normāli pasauļu praksi, stacijos brēņēga vīte. Es cieši ceru, ka tas nav beidzamīs tāds notikums, kas ir stacijā. Šis pasākums bija nevien latgaliešu kultūrai veltīts notikums, bet arī kā simbolisks atbalsts Ukraiņiem. Pasākuma apmeklētājiem bija iespēja ar ziedojumiem atbalstīt arī biedrību Tavi draugi, kuri palīdz Ukraiņiem Latvijas robežkontroles punktos. Tenis Bikovskis, Ivars Belka, Vidzemes televīzija.